Taču pirms došanās uz vēlēšanām katram balstiesīgiem jāizšķiras ticēt solījumiem uz vārda vai izdarīt kritisku un pamatotu izvēli. Tiem, kuri negrib ļauties tikai solījumiem, tagad ir īstais laiks izvērtēt pašreizējās varas paveikto un jauno kandidātu dosjē. Bet ko iekļaut savu kritēriju sarakstā? To, kādas pašvaldības iedzīvotājiem un vairākiem pētniekiem vaicāja Līva Rohvarger. 3. jūnija pašvaldību vēlēšanās vislielākās izvēles iespējas būs tieši Ķekavas novada iedzīvotājiem, jo šeit uz darba domē pretendēs pat 14 kandidātu saraksti. No vienas puses lielas izvēles iespējas ir privilēģija, no otras puses, ja gribat izdarīt izsvērtu izvēli, nāksies pavadīt vairāk laika vērtējot kandidātus. Vaicājām vietējiem iedzīvotājiem, pēc kādiem kritērijiem viņi plāno to darīt. Jā, zinu viņa koncepciju, ko viņa vispār runā un ko viņa teiks. Ja, nu, tas jā. Es jau gan piedodiet mazas gājus, bet šoreiz man tā kā aiziešu. Ja. Un jums Ķekavā būšot 14 saraksti. Vērtēsiet visus? Kā jūs domājat izvēlēt? Nu, tur jāskatās, kāda cilvēka būs tais sarakstos. Ja. Vairāk skaidrs. Ja. Nu, kā nu, informācija ievācu? Kā jūs ievācat informāciju? Kas ir tas, ko jūs skatāties? Avīzes lasa man nāk uz paskastīti un kā parasti, nu, kā internetā tagad jau mums ir internets. Es parasti izvēlos tā skatos, kas ir padarīts, cik daudz cilvēku labi ir izdarījuši. Nu, un jā, man pietiekami labi izskatās. Cenšos, teiksim, ka pazīstam cilvēku, kas var izdarīt kaut ko labāk par iepriekšējiem. Jūs skatāties, tos labos darbus vērtējat tā uz acim, vai jūs ejat cauri solījumiem un salīdzinat ar izdarīto? Kāds ir tas? Es praktiski salīdzinu ar solījumiem, ko cilvēki solījuši pirms iepriekšām vēlēšanām. Un kas ir izdarīts? Politoloģe Iveta Kažoka nesenā pētījumā izveidojusi kritēriju sarakstu, pēc kuriem var vērtēt pašvaldības līdzšinējo darbu. Viņa uzsver, pirmais vērtīgais rādītājs, protams, ir paša izjūtas, vai pa šiem 4 gadiem dzīve pašvaldībā uzlabojusies, taču ir arī citi atskaites punkti. Vai, teiksim, tad, ja cilvēkam ir kāda problēma, tā tiek atrisināta, vai pašvaldības dokumenti ir publiski pieejami, vai vispār pašvaldība ir orientēta uz sadarbību ar cilvēkiem, vai ar konfrontāciju ar iedzīvotājiem, vispār neliekās par zinis par to, ka iedzīvotājiem ir kaut kādas vēlmes un vajadzības. Vēl viens kritērijs ir, vai no savas pašvaldības esat dzirdējuši attīstības plānus ilgākam laikam, ne tikai uz savu sasaukumu. Tas varētu liecināt, ka deputāti vairāk domā nevis par īstermiņu prestižu, bet par novada vai pilsētas ilgtermiņu attīstību. Ja uz vairākumu šo jautājumu atbildes ir negatīvas, ir vērts nopietni ķerties pie citu kandidātu vērtēšanas. Un paskatīties, vai varbūt nav pēkšņi uzradies pašvaldībā kaut kāda cienīga alternatīva esošai varai, un tad ir jāpaskatās, kas ir tie cilvēki, kāda ir viņu biogrāfija, vai var viņiem uzticēties, vai labāk nē. Latvijas televīzijai daudz ceļojot pa visu Latviju un intervējot cilvēkus, nācies secināt, ka daļā pašvaldību cilvēkiem iegalvots, ka vietējā vara neko nespēj. Tik, cik valsts piešķir, tik arī izlieto, bet visas problēmas ir valdības līmenī. Ja pašvaldības neko nevar panākt, kāpēc viņas eksistē? Tā retoriski vaicā sociāla antropologs un pilsētpētnieks Viesturs Celmiņš. Viņš uzskata plaukst tās pašvaldības, kas mācīsies sadarboties. Ne visas pašvaldības ir vienlīdz stipras visās lietās. Dažās ir labākas slimnīcas, dažās ir labākas skolas, dažās labāk apstākļi priekš uzņēmējiem. Un tie spēki vai tie trauki ir jāsavieno. Vai jūs prāt, līdz šim šī apziņa ir bijusi pietiekami spēcīga par šo sadarbību, vai tas ir kaut kas ir no jauna jāievieš? Es domāju, ka tas viensētas princips Latvijā darbojas ļoti spēcīgi. Mēs meklējam to sadarbību tikai tad, kad tā teikt, apstākļi vien grūtāki. Un es domāju, ka šis laiks ir vienkārši piespiedījis pašvaldību sadarboties. Un es domāju, ka mums ir piemēri, kur vietējā pārvaldība meklē kontaktus un meklē iespējas gan Eiropas finansējuma piesaistē, gan viņa apsaimniekošanā, gan teritorijas attīstībā. Tāpēc pētnieku ieteikums ir vērtēšanas kritēriju sarakstā ievietot arī jautājumu, vai kandidāti plāno sadarboties ar kaimiņu pašvaldībām, lai man būtu pieejams plašāks izglītības, darba, veselības un citu pakalpojumu klāsts. Līva Rohvarger, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.